Man šīs dienas suminājums ir Silaraja kungam, basketbola trenerim, kādreizējiem arī basketbolistam, gan VFA, gan arī Ventspils basketbola klubā. Tāpat arī bijis pat galvenais treneris, asistējis ir Krauliņam, trenējot mūsu galveno vīriešu basketbola komandu, augstskolas komandu vadījis. Bet smaga slimība viņu izrāva no šī te ierastā procesa, un šobrīd Silaraja kungs strādā tehnikumā, un tiek rīkots viņa tāds turnīrs, un es preses konferencē teicu, ka piemiņas turnīrs, un pēc būtības tas ir, nu, viņš nav piemiņas tādā ziņā, ka Silaraja kungs ir citā saulē, kā es tur tā jokojot pieminēju par tām smiltīm, bet tādā ziņā, ka viņš ir šobrīd tās netrenē, un līdz ar to viņš nav aktīvā, nav aktīvais basketbola treneris. Es novēlu Silaraja kungam labu veselību, pārvarēt visas slimības sekas, un mēs visi atceramies jūs kā spēlētāju, un, protams, vairāk kā treneri, un vēl esat jauns, un lai spēks kaulos, un izdodas tagadējais darbs tehnikumā. Un es gribu atvainoties par neveiksmīgu joku par to turnīru, kas man, jāsaka, neizdevās.